Kā es sapinās, aizgāju vispār kaut kā skresā. Un te tagad viss normāli. Te visur tā. Cycle. Tu vēl pēl. Es apsēšu. Tas silts, ne? Es tāpēc... Negribas tu tārā iet, cik silts ūdeni. Tā vēl tu jākabīju, tas iespējas garā. Pēc tā. Zaulā. Ko tas tu vēl? Tik aizēj no tik mācīnās. Vietiek, kāpīt iekā, jā? Jā. Tāds jau bija plāvs. Vēda, es esi. Es trakšu. Nu, zin, kā es daros pārspēju, būs tālāk. Tā te? Kas tās bija tās? Es kaut ko neeidu. Kas tā lēkā? Tā jau tu vēl vēl? Nu, man pirms galos degunis? Vai šķiet? Nu, tad te bija riņķi izmest, tā? Čurā tikai bitē. Sapīt. Vai tas dūmumi? Laikam viss. Viss? Pavēdīs tur cilvēks, viņš jau nāk. Tur ir nāks. Atlāps viņam vajag. Ko man vajag? Vai tur nemēs viesot pa tev? Nedzirdēšu, ka zvan. Nu, tas zvan, lai zinu, ko pateik, lai braukt. Nu, te jau baigi tās traumi iet, kā ne? Baigi. Tā degunā sagāja. Es tam ir itīgās rumās. Man ir Dzīvot. Nē, Kasper, pastē. Kas? Vai,
Nogurs, Kolko ja vilku gribu? Filmēties līdz galam, man jau vēl vien kāds ir tam veselu bače. Ielaciem bombē. Turiņš? Jā. Cik tā viņš ir? Tur tā kā. Zeme jau ir. Vienkārši jālec baig tā. Baig tā, vai priekš manī baig tu jālec? Nu, lec. Ko man jau prasīt tev kaut ko? Jā. Jo es visu laikas pie zemes. Я иду за информацией, где магазин потом есть. Ну мы не местные, но мы там далеко покупали. Да? Да. Ну то есть приезжай. Ну по стороне. Ну да, но на верху там. Ну не близко. Может поближе где ходил по дороге. Поискал? Я смотрю, что ничего не понимаю. Ладно, спасибо. Смотри за магазин. А вы что, на велике? На велике? Да. Да? А сами откуда? Валмера. Валмера? О, вполне нормально. Мы поотдали, поехали и сюда. А мы тут себя буквально тут 4 дня путешествуем. Вот на эту. Это черный дракон. Дарк Дрэгон. Да? Мы обычно проходим за 2 дня, а мы 4 не можем. Es labāk nelēk. Nu ielēk. Nu vienu ielēk. Es kaut ko atkal atsitīšu 100 punktus. Nu nē. Lēk viņā zeldātiņu kaut kā. Bet tu man nav kārā. Jā, es ielēk tev ārā. Iekas iedāzīt. Cilvēr, atstāk. Bet lēk cik tālu var. Kāpēc? Nu stiep rītīgi tālu. Ir tā kā. Bet tak nav tik dzīvi. Es zinu, ka nav. Kaš stiep cik tālu var. Nē, es nelaču. Nu lec vien. Nu es pastāvies galā, reku. Jā, uzlec mums visu galvenais. Nu tu tad... Nu, reku līdz šīnē. Tik tālu, ja tu ieliks. Tik tālu es ieliks. Nu, tev ir. Nē. Tev ir tāds un pēc tam iet uz tāds izlēr. Ja kas mēs blakām paķers uz vēstu. Bet neaiztiek man, jā? Jā, jā. Tad tu sāk sairāt kaut ko nerīktīgi. Tā var uz vidu, jā? Nu, davai. Nē. Nu vien! Nē. Ir tak normāli. Nē? Nē, te ne. Tas pied pauze.